Esiet sveicināti vienu soli pirms brīvdienām. Šajā reizē esam jums sagatavojuši ieskatu šādos notikumos. Šonedēļ gandrīz ideālas vakariņas top Talsu novadā. Brāļi Knipoki mērķtiecīgi piepilda savas idejas un Talsos gaidāmas Alānijas dienas. Talsi taču ir gandrīz ideāla pilsēta, vai ne? Bet četri talsinieki šajā nedēļā mēģina pierādīt, ka šeit var tapt arī gandrīz ideālas vakariņas. Kā viņiem būs veicies, varēs redzēt oktobra sākumā TV3 ēterā, taču vakar mums bija iespēja palūkoties filmēšanas aizkulisēs. Kamēr mākslinieces Rītas Kronbergas krāsnī mājās izmēģinājumam cepas deserts, kas viņai jāgatavo raidījuma pēdējā dienā, viņa pati pie Martinelli mēģina uzminēt, kas jaunā friziera Miķeļa ābolu uzkodās būs tik zaļš, ka no tā paliks zaļa mēle. Māksliniece pati gatavo savās mājās labi pārbaudītas vērtības. Mazliet bāžas gan par plānoto cimperlīgo desertu. Mūsu ģimenē deserts speciālists ir vecākā meita, ja, un tāpēc uz viņas rēķina es atkal vienmēr var tā atslābt ar desertiem, bet nu, neko interesanti. Raidījuma komanda atzīst, ka sameklēt potenciālos dalībniekus ir lielākais izaicinājums. Arī Martinelli saimniekam sākumā automātiski izprucis nē, taču jau pēc 20 sekundēm viņš pārdomājas. Citrs pirinājušies bišķiņ ilgāk? Nē, es tā izdomāju, ka tas pats pasākums noteikti, ka būs jauks, tie cilvēki būs jauki. Un ka vispār dzīvē ir tādas situācijas, kad tiek piedāvāts visādas interesantas lietas, tās arī aizmanto. Manā uzturētī ir svētki, un arī tas to var redzēt arī tajā raidījumā, ka tie cilvēki ir viens pie otra ciemos, nu viņiem tie tiešām ir svētki, un tā tas arī ir patiesībā. Tā nav filmēšana, tās ir vakariņas, kurās piedalās filmēšanas grupa, bet tie ir svētki šiem tad dalībniekiem tiešām. Jūs pats piekristu? Es pārāk daudz zinu, bet vispār es piekristu. Režisors neatklāja, kā viņi izvēlas kārtību, kurš gatavos pirmais, kurš pēdējais, bet Talsos viesus pirmais uzņēma Agnis. Pirmajā dienā viņi bija visi tādi ļoti oficiāli. Ja viņiem ielēja vīni, tad viņi tā piemutēja tikai un tā, un mēs jau lai nepadomā, ka mēs dzeram pārprāts. Bet nu jau otrais vakars bija jau viss kārtībā uzdejoja tur un padziedāja un, nu, es domāju, trešais un ceturtais jau būs tā, ka ceturtajā vairs nevarēs viņus aizvest uz mājām. Tad, kad šī nedēļa beigsies, kas būs tas, kas jums visvairāk pietrūks? Es varu pateikt, kas man nepietrūks, man stress nepietrūks, jo visu laiku to es apritē, tas nav varbūt tik vienkārši. Ja katru vakaru iet ciemos, nu arī ikdienā, nu jūs gribētu iet katru vakaru ciemos, jūs piekustu, ja tik un tā. Nu, varbūt man pietrūks tās komunikācijas, jo arī komanda ir ļoti jauka, ja, un arī ar viņiem ir interesanti, tā kā, nu. Vai viņi provocē ar jautājumiem? Protams, bet protams, tas ir viņa darbs. Un tēmas, ar kurām režisors var provocēt, viņš saņem savā telefonā no otras komandas, kas jau atrodas virtuvē. Kad visi dalībnieki nointervēti, laiks doties ciemos pie Miķeļa ābolu, kurš gatavo jau no 2012. Un te arī atrisinās mistika, kas tad būs ēdiens, no kā paliek zaļa mēle. Tā izrādās ķirbju eļļa. Jā, redz, ka slaukot mutu, te viss ir ķirbju eļļa. Kurbiskēr noļ, tas ir no Austrijas. No Austrijas, no bioloģiskās saimniecības atvedu. Miķelis ir veģetārietis, kurš šobrīd ir ceļā uz vegānismu. Viņš atzīst, ka šobrīd viesiem pasniedzis to vieglāko ēdienu, bet lazaņu vēl ārā no krāsnes bail vilkt. Piemēram, pirmā plāksna var būt ciet. Ja nav tur pietiekuši pielicis piens vai kaut kas tāds, un lazaņas taisa tikai trešo reizi, es neesmu pārliecināts. Agnis Dombrovits saka, ka beidzot viņš var sēdēt pie galda un izbaudīt, jo ikdienā Martinelli jau tā nesanākot. Veikala zvaigznā ABC darbiniece Eva atzīst, ka viņas dienās stresiņš bijis uz visiem 100, taču tas pazudis tiklīdz filmēšanas grupa ienākusi sētā. Iespējams tāpēc, ka Miķelis viņai atsūtīja uzmundrinājumu īziņu, lai gan to viņa izlasīja pašā vakarā. Radās tāda sajūta, ka pat neizlasot viņa, man palīdzēja vispār visu to vakaru. Tā uzturēt sevi formā. Filmēšanas komandai sieklas nav jāticina, jo vairumā gadījumu arī viņi tiek pacienāti. Latvietis pēc būtības viņš nevar pagatavot mazu ēdienu. Tas, es nezinu, tas laikam kaut kā ģenētiski. Ja viņš taisa ēst, tad viņš taisa tā, ka tur var visu rajonu paēdināt. Īpaši, ja vēl televīzija brauc, viņš nevar parādīt, ka es taisa maz. Ja viņš pērk klasi, tad viņš pērk 3 kg, nevis 4 gabaliņus.
Un tad jau automātiski arī paliek tas. Mēs sev saucam pa kājām dažreiz. Mēs tā kā viņi ir paēduši, tad mēs atlidojam un paēdam to, kas ir palicis. Raidījumā būs gan talsu skaistāko vietu atpazīšana, gan šaušana, līnijdējas, gan talsinieku norauto galotņu apspēlēšana, gan arī kuriozi ar tosterī iesprūdušu maizi. Es zinu, ka meitenes gaida šokar ģitāru, vai tu vari tā kā mazliet pačukstēt, vai būs? Noteikti būs, un ne tikai. Kā ir šajā nedēļā katru vakaru tādas mazi svētki? Ir mazi svētki, ir uztraukums un ir interesanti, kad ir jaunas garšas un katra vieta ir interesanta, cilvēki interesanti. Aiz Valmieras, Rīgas un Kuldīgas Talsis ir tikai 4. Pilsēta, kur raidījums tiek filmēts. Pārējām tas vēl priekšā. Bet varbūt tagad tie, kas atteica šim raidījumam, varbūt viņi tagad paši zvanīs un es gribu. Vot, lai zvana un gaida tagad. Gaida viss, kad izies viss tās Latvijas pilsētas. Tieši tā, un tad mēs paskatīsimies. Talsinieku gandrīz ideālās vakariņas ētrā varēs redzēt oktobra sākumā. Sanita Liepiņa, Jurģis Rudaks, Talsu televīzija. Ja kādam dzīvē trūks mērķtiecības, tad tas iespējams ir tāpēc, ka daba daļu atdevusi brāļiem kniplokiem. No viņiem tiešām ir ko pamācīties. Soli pa solim viņi īsteno savas idejas tēva mājās Balgalē. Un šogad konkursā sakoptākā Talsu novada pilsētu un pagasts viņi pretendē uz titulu Zaļās domāšanas līderi. Dēliņi parāda viņiem savu hobiju, tā savu brāli mudina ģirds, kad ierodamies Balgales pagasta avotiņos. Vitauta hobijs ir nu jau vairāk nekā 500 krūmeleņu stādi. Pirmie iestādīti 2009. Gadā. Gāju Talsos pa tirgu un ieraudzīju, ka rakstīts krūmeleņus. Pat īstenībā esmu, viņas nebija garšojas un kā teikt, nopirkt tikpat kā kaķa maisā. Un nākamā gadā parādījās jau kaut kādi pirmie rezultāti. Es faktiski priecēju, un arī draugu un ģimenes loga, ko visi tika novērtēti tas viss un savā veidā radīja to prieksajūtu. Mēs mācāmies viens no otra. Gan stāds māca mani, gan es varu likt lietā savas augstskolā iegūtās zināšanas, tā dzīst Vitauts. Būtībā jāmāk nolasīt to informāciju no stāda. Ja redzēju, ka labs ir dzeltens, tad jāzina, ka kas viņam ir tajā brīdī vajadzīgs ir. Manu tur viņu vairāk aprušināt, vairāk laistīt, tur dot kaut kādas barības vielas un tā tālāk. Jums tas hobijs jau nekļūst par tādu nopietnāku nodarbošanos? Nu, savā ziņā jau savus līdzekļus tas prasa. Nu, apņēmības pilns esmu to visu arī realizēt. Ja tā sanāks, tad jā, tas vairs nebūs hobijs un tas vairs nebūs mazdārziņš, tas būs kaut kas lielāks. Tiem, kas avotiņos ir pirmo reizi, grūti iztēloties, ka vēl pavisam nesen šeit viss bija aizaudis. Aizdomājušies, vai tad tiešām viņi maksās zemes nodokli par niedrēm un kārkliem, brāļi nolēma situāciju mainīt. Pirmo dīķi jaunības maksimālismā viņi pat izrakuši ar lāpstām. Salēdām zivs iekšā, skatāmies, ka smuka auga vairojās un viss pārējais. Ir zivs liels un arī pieaugums ir skaidrs, ka kaut kas jādara uz priekšu. Teritorija atļauj, un šogad izrakām nākamo dīķi. Salaidām arī šeit zivs tagad iekšā, rudenī piepirksim klāt mazoļus vēl, tad redzēsim, kā šitais uzvedīsies mums. Pašu priekam izrakuši arī sirds dīķīti, kas ļoti aizkustinājas konkursa sakoptākā Talsu novada pilsētu un pagasts vērtēšanas komisiju. Tam blakus arī akmens, uz kura apsēžoties, var izkratīt sirdi un parunāt pats ar sevi. Nu, cits to uztver ar humoru, cits tā vaļsirdī varbūt arī apsēžās. Vienkārši, tas tā, plusiņš sētā, teiksim tā, ir saimniecībā. Tik bieži tad paši tur apsēžoties? Nu, pagaidām tās bēdas nav, mums ir prieka viena, tā kā, es nezinu, var aizieties priekiem arī apsēsties. Kad abi brāļi, ko ieņem galvā, kaut caur sviedriem un asinīm, bet tas būs. Tā nākotnē viņi šeit plāno brīvdienu māju, pirti, varbūt arī kempinga vietas. Eksperimentālā kārtā arī iestādījuši tūjiņus, ko citi met laukā, un skatās, kā pie viņiem iedzīvosies lielogu dzērvenes un milzīgi ķiploki. Gigantum elefantum, laikam saucās, viena daiva apmēram tik liela kā parastiem ziemas ķiplokiem galviņas. Tādu. Nu, redzēsim, te gan cilvēki stāsta, kad ir slimības visādas, kas viņas iznīcina, tā ka viss ražas, viss, bet mums pagaidām, paldies Dievam, ar to nav problēmas bijušas. Tās slimības arī nobiešās no jūsu mērķtiecības, bet nedomāju iemesties. Iespējams, laukos ir jābūt stipram cilvēkam, acīm redzot augu varbūt kaut ko ņem no saimniekiem. Agrāk dzīvojuši Dursupes centrā, pēc vecvecāko aiziešanas mūžībā, brāļi nolēma atgriezties un saimniekot tēva mājās. Saskatām savu vietu šeit.
avotiņos. Tikai un vienīgi. Jā. Esam gan bijuši pilsētās, mācījušies augstskolās, esmu dzīvojis Jelgavā un zinu, kā tas ir pilsētā. Un tā vidi man nepiesaistīja. Tēv, teikt, iesāktajā darba, arī vecvecāki iesāktajā darba, tiek kā stafetes kociņš nodots tālāk. Un arī es ceru, ka man bērni šeit saimniekos arī, un tādā ziņā nu, tas tāds gods arī būtu. Šeit un strādāt. Ģirds kādu laiku arī izbaudījis, kā tas ir strādāt ārzemēs. Jau no pašas pirmās dienas zināju, kad es braucu uz ārzemēm. Es sakrāšu tik daudz naudas, cik vajag, vēl bišķiņ dzīvošana, ne santīm vairāk visas ilgāk nedzīvošu. Tagad atpakaļ pavisam? Pa lielam, jā, jo ģimenes līgsti jau tiek veidot, kā teikt, vispārējais, viss jau tiek saistīts ar laukiem, nu, tā kā tā. Jau, nu, kā rāda prakse, viss jau iet uz augšu, nu, gadu, divi, tad tas ir laika jautājums un varēšu arī, nu, principā, nevienam nestrādāt, pats sev kungs būšu. Vai brāļi patiešām būs kļuvuši par šī gada zaļās domāšanas līderiem Talsu novadā, būs skaidrs septembra beigās. Sanita Liepiņa, Jurģis Rudaks, Talsu televīzija. Pilnīgi jauna jutekliska komēdija normāliem cilvēkiem gribu bērnu. Muzikāls demografiskais sprādziens Latvijas pilsētās. Ģirds Ķesteris, Maija Doveika, Zani Daudziņa vai Marija Bērziņa un Aldis Siliņš. Uzrādot pozitīvu grūtniecības testu, ieeja brīva! Nākamā nedēļa Talsos paies ne tikai Dižmāras tirgus un sīpola zīmē, bet arī turku ritmos. Ja pagājušajā gadā Alānija baudīja Talsu dienas, tad šogad mūsu sadarbības partneri ieradīsies atbildes vizītē. Jau 14. augusta vakarā Talsos ieradīsies 32 cilvēku liela delegācija. Dažādas oficiālās amatpersonas, dejotāji, amatnieki, stiklapūtēji, pavāri, izstāžu iekārtotāji un citi. Pirmajai svētku dienai dots nosaukums Talsu draugu diena, jo ieradīsies partneri arī no citām valstīm un pieņemšanā pie mēra plānotas sadarbības līguma parakstīšanas. Iztaka šogad termiņš ar Sārems pašvaldību, tad mēs slēgsim arī sadarbības līgumu ar Sārems novadu. Un līdz šim sadarbības līgums Leiras pašvaldība bija tikai ar Ģibuļu pašvaldību. Mēs esam nolēmuši, kad ir jāslēdz Talas novada pašvaldība. Pēc pieņemšanas pie mēra tiks atklāta Turcijas un Latvijas amatniecības telts. Tur tad arī varēsiet baudīt dažādus gardumus tradicionālās pankūks, gozleme, kuras tiek pildītas ar kazas sieru, ar zaļumiem, ar pētersiļiem. Varēsiet nobaudīt iespējams arī Turcijas vīnus un viņu nacionālo dzērienu rakī, ko atšķaidot ar ūdeni izveidojas, kā izskatās kā piens. Būs Turcijas saldumi, tiks gatavots serbets. Nu, tas es visu nestāstīšu, ir jānāk un jābaud pašiem. To visu talsinieki un pilsētas viesi varēs baudīt bez maksas. Arī klasiskās mūzikas koncertu, kurā piedalīsies ļoti augstas raudzes mākslinieki no Ankaras Nacionālās operas. Talsu tautas namā vēl norit labiekārtošanas darbi, tātad tiek gādāts aprīkojums, tiek gādāt krēslas, skatuves, aprīkojums, un tātad šis būs tiešām pirmais pasākums vispār Talsu tautas namā gan izstāžu atklāšana, kuras arī pirmajā stāvā notiks šī fotomākslas izstāde, otrajā būs zīdi izstrādājuma izstāde un tautas namā lielajā zālē, tātad būs šis klasiskās mūzikas koncerts. Mākslas pasākums gan būs strūklaku šovs, kas paredzēts kā veltījums sadarbības partneriem. Turki darbosies arī Dižmāras tirgus laikā. Programma ir plaša 3 dienu garumā, no vairāk nekā 100 Latvijas jauno motokrosistu mini sacensībām līdz pat ozola iestādīšanai Eiropas birzī. Kad tiks iestādīts šis te ozols Eiropas birzī, visi dosimies uz stendus brīvdabas estrādi, kur notiks sadansošana Turcijas dēļ kolektīvas sadansos ar gan ar Austri, ar jauniešu dēļ kolektīvu, Pastainas jauniešu dēļ kolektīvu, gan ar citiem kolektīviem un arī uzstāsies vīri vokālais ansalmas. Šobrīd notiek ļoti aktīvi darbi, sākot no līguma gatavošanas līdz telts sarunāšanas no bruņotajiem spēkiem, lai lietus gadījumā tas neizjauktu pasākumus. Alānijas diena un Dižmāras tirgus kopējais plānotais budžets ir 20 000 latu. Bet mums ir arī sponsori, mums ir arī dažādi citi avoti un nav teikts, ka tas viss tiks izlietots. Dārgākais šajā tāmē ir tieši viesu izmitināšana un ēdināšana. Pārējais jau ir vairāk pašu rokām un atbalstītāju sarūpēts. Sanita Liepiņa, Jurģis Rudaks, Talsu televīzija. Paldies, ka skatījāties! Saulainas brīvdienas vēlot, mēs jums sakām uz redzēšanos līdz pirmdienai!